Tā jau tur izgāja cauri. Tur jau iepriekš. Op, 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 op! Tagad skrien, Inga! Jā, jā, jā! Inga, aiziet! Op, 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 op! Konkurēt blakām viņiem. Otra rulē! Op, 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 op! Inga, jādotam! Inga, tu vari! Inga, aizēj! Aizēj, Inga! Kop, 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 kop! Jānotur! Aizmugure! Aizmugure! Jānotur! Kop, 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 kop! Ļoti labi! Rezultāti nerāda. Rezultāti vairs nerāda. Nerāda, samīt.